4. mārts 2023. gads ir ļoti, ļoti slīdeni apstākļi. Ir tā, ka īstenībā vietām pat ir plusos. Plus viens, nu tagad rāda 0 grāda. Pūkstens 15.35. dienā, rekur mēs redzam, kaisītāji brauc, bet viņi nespēja vēl šis te reaģents reaģēt, tāpēc esam uzmanīgi, jo vietām ir pat tāds ledus, kas ir ka uz silta asfalta nonāk sniegs, lielā apjomā brauc mašīnas un viņi rekur. Tieši šeit, kur mēs redzam Rīga Jūrmalas šosei, tas viss, tās liedes ir ledus. Tur nekur neredz asfaltu, tas viss ir pieblietēts ledus otrajā joslā. Pirmajā joslā šobrīd būtu kļūdainiet, jo nu, tur ir tīrais sniegs. Lai gan vienā situācijā varbūt arī varētu būt labāk. Bet vietām atkal ir jau reaģents nostrādājis, jebkurā gadījumā tagad turpinās snikšana, ir bīstami. Brauc uz koncertu, uz IGO un izbrauc laicīgi, lai paspētu, jo ir jābrauc stipri lēnāk. Rīgas Jūrmalas šoseja ir ar vislielāko intensitāti un tā ir numur viens prioritāte, ja mēs skatāmies no uzkopšanas viedokļa, te arī ir šobrīd labākais. Labākais iespējamais ceļš, bet nu, viņš, protams, šeit nav, ka tu vari braukt uz 90 vai arī, ja zīme būtu 100, mēs 110 braucam šajā ātrumā, lai gan ne, rekur. Labi, braucam pakaļ Lexusam. Ceļa zīmes aizsnigušas, bet nu ķibinam uz priekšu tā kā jau var. Labāk nebraukt, ja jābrauc, braucam laicīgi. Šodien tāda apstākļa.